Šovakar uz slotkāršu čempionāta dueli jaunais Valmieras saspēles vadītājs Vens Veinbergs izsauc bijušo Valmieras kluba saspēļnieku nevienu citu kā mani. Rikšiem bērīt, mēs palaidu! Pēc maza mirkļa Fordiņa ātrumus pārslēgs Vents, bet Subaru izpūtēju kopināšu es, lai uzvar ātrākais! Labi, palaidīšu to priekšā sākumā. Labi, ne. Nebaidz zaķēt burkāniem, čomiņ. Valmierā vispār māku braukt mašīnu? Nu, es māku. Te redzēsim beigās, kāds rezultāts būs. Klausies, tev 17 gadi ir, jā? Jā. Tev jau drīz tiesīgi būs? Nu, drīz. Tagad ir Fortiņš, ko tu pirksi? Nu, nezinu, pēja, labs apilēks šis bija. Latvijas basketbola līgā tagad kaut kādu Fortiņš tur var vinēt. Varbūt, ka tu varētu vinēt, aiziet uz pats savu spēli un... Būtu iespēja, tad varētu. O, viss tēt, viss aiziet. Es gan drīz rekordu uzstādīju. Pirmajā posmā Venčam trase strauja kā gauja, un viņš aizved mani uz Munameģi. Seko otrais etaps, nomainās markas un motori zib, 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 zibeņo tālāk. Tikko man nepamēt sajūta tādu, ka tev tā trase šitā mājās ir? Bija man bērnībā, tikai bišķiņ mazāk, bet no, kaut ko vēl atceros. Redzējis, kā tu kaut, ka tev būs plus 10 gadu kā man. Aiziet, paskat. Ideāli. Opā. Tev visu laiku skan tā skaņa, jā? Notam. Kur? Nu taisnīgi, tā tev nav varianta. Un te vienkārši esmu ļoti labs. Otro braucienu es paņēmu uz pieredzīti un par nieku tiesu apsteidzu šķīsto vidzemnieku. Tomēr kopvērtējumā Veinberga jaunskungs izgriež man pogas. Jaunajam valmierietim 15. Vieta, bet senajam rīdziniekam 17. Rezultāts. Nākamnedēļ ātrumcilts kaus modelīšus virpinās turības studenti Matīs Rudmiezis un Uģis Strauss. Brauciet lēnām par tiltu, draugi!